To rakstu lasījums šajā brīdī ir no 34. psalma. Es teikšu kungu bez mitas. Mana mute viņu vienmēr slavē. Dižena ir mana dvēsele kungā. Klausās visi grūtdieņi un priecājas. Daudziniet kungu tāpat kā es. Kopā cildināsim viņa vārdu. Es meklēju kungu, un viņš man atbildēja. No visām briesmām viņš mani glāba. Tie raugās viņā un staro. To sejas nemulsīs kaunā. Redzi, nabags sauca, un kungs sadzirdēja, un izglāba no visiem spaidiem. Patiesi, kunga eņģelis ir ap visiem, tas glābi tos, kas bīstas kunga. Baudiet un redziet paši, cik tas kungs ir labs. Svētīts cilvēks, kas tveras pie viņa. Bīstieties kungu visi viņa svētītie. Nenieka tam netrūks, kas viņa bīstas. Lauvām trūkst un pat tie cieš badu, bet kas meklē kungu, tam netrūks labuma. Nāciet, bērni, un klausieties mani. Mācīšu jūs, kā bīties, kunga. Kurš ir tas cilvēks, kas augst dzīves un grib pieredzēt labas dienas? Sargā savu mēli no ļauna un savas lūpas no viltus runām. Vairies ļauna un dari labu. Alksti miera un dzenies pēc tā. Jo kunga acis ir pievērstas taisnajiem, un viņa ausis ir atvērtas to saucieniem. Bet kunga vaigs ir vērsts pret visiem ļaundariem, iznīdēt pat viņu piemiņu no zemes. Tie sauc un kungs dzird, no visiem spaidiem viņš tos glābj. Kungs tuvu tiem, kam satriekt sirds. Kam sagrauzts gars, tos viņš atpestī. Daudz nelaimju avajā taisno, bet no tām visām kungs viņu izglābj. Kungs pasargā viņa kaulus, ka neviens no tiem netops salausts. Ļaundarus nokauj ļaunums. Kas taisno ienīst, tas piedzīvo sodu. Bet kungs izspērk savu kalpu dzīvību, kas tveras pie viņa, tie netiks tiesāti. Tie ir svēto rakstu vārdi. Pateicība Dievam. Kā jūs varbūt daudz to zināt, mūsu draudzē ir tāda sena tradīcija, ka mēs katru jauno gadu iesākam ar kopīgu dievkalpojumu, kurā mēs pārdomājam ļoti konkrētu tekstu, proti attiecīgā gada, tā saucamo gada lozungu. Un 2019. Gada lozunga teksts, kā reiz ir ņemts no pirms brīža dzirdētā 34. Psalma, kur 15. Panta pirmajā daļā ir rakstīti daži īsi vārdi. Tur ir teikts, vairies no ļauna, un dari labu. Kaut arī lozungs, kā jau norāda šis vārds, kas saistīts ar jēzinu lozēt, lozungs ir nejaušā veidā izraudzīts teksts, kas ir kļuvis šai gadījumā par šī gada moto. Es nezinu, kā tas ir jums, bet tad, kad es to dzirdu, tas man izraisa ļoti pretrunīgas sajūtas. Es, protams, esmu lasījis tādus ļoti šķietam iedvesmojošus komentārus par šiem vārdiem, kur kādi mācītāji un domātāji ir mēģinājuši pasniegt, kas tad tur ir sacīts. Un tomēr man drīzāk jāatzīst, ka tad, kad es dzirdu šo teikumu, man gribas domāt, ka tas atsedz kādu ļoti lielu mūsu laikmeta problēmu, lielu izaicinājumu. Ar kuru mums nevienmēr ir viegli tikt galā.
Un, proti, man liekas, viens no lielākajiem mūsdienu izaicinājumiem ir tas, ka mēs mēdzam ļoti sarežģītas un īstenībā niansēm pilnas parādības un norises mūsu dzīvē, kaut kādā ziņā ļoti vienkāršot. Un līdz ar to arī garīgās patiesības, garīgā pieredze, cita starpā tā, par ko Bībele tik dažādos veidos liecina, mūsu laikā tik bieži tiek reducēta uz tādām, manuprāt, banālām un diezgan pliekanām patiesībām. Nu, tādiem ļoti pareiziem vārdiem, bet īstenībā praktiskā līmenī ļoti bieži nederīgiem un neizmantojamiem. Nu, vai ir iespējams no visa tā, kas ir sacīts Bībelē, paņemt kaut ko vēl klišejiskāku un kaut kādā ziņā vienkāršāku, kā šos vārdus? Vairies no ļauna un dari labu. Nevainojami perfekti pateikts, vai ne? Ļoti labi izklausās. Bet izklausās tik ļoti labi tieši tik ilgi, kamēr mēs nesākam tā nopietni domāt, vai vēl jo vairāk censties kaut kā praktiski kaut ko darīt šajā sakarā. Jo tad rodas lieli jautājumi. Kas tad īstenībā ir ļauns un kas ir labs? Ko nozīmē vairīties no ļaunā? Iznāk tā vairīties, bet iespējams kādreiz neizvairīties. Un kur mums ņemt spēku šim brīnišķīgajam padomam dari labu? Un ko tas vispār nozīmē darīt labu? Jo viedokļi jau ir tik ļoti dažādi. Redziet, visi šie pat tiešām interesantie un ļoti būtiskie jautājumi bieži vien paliek kaut kā ārpus iekavām. Un tad no kristieši un ne tikai kristieši, tā vietā, lai reāli mainītos, iedziļinātos, mēģinātu tiešām kaut kā aizrakties vai aizlausties līdz lietas būtībai, mēs apmierinamies ar tādām diezgan vienkāršotām, kā jau teica, frāzēm, kur mēs tā novēlam viens otram labas lietas, dodam labus padomus, bet kas no tā mūsu dzīvē reāli notiek? Ļoti bieži. Gandrīz nekas. Tāda ir realitāte. Gan mūsdienu kristietībā, gan garīgumā kopumā šīs banālās patiesības un samākslotie padomi tiek biežā slānī tiražēti. Cilvēki māca viens otru par mīlestību, par attiecībām, par laimi, kā vajag darīt, kā nevajag darīt. Cilvēkiem patīk šīs vienkāršot formulētās atziņas, jo tās ir viegli atcerēties. Un kaut kādā ziņā jau tur kāds patiesības grauds tajās vienmēr ir. Tās var ierakstīt kartiņā vai Facebook lapā. Bet kāda tam jēga? Un te man liekas ļoti svarīgi, ka mēs ieraugam to īstenībā ļoti skaisto, poētisko, dziļo, un saturiski bagāto tekstu, 34. Psalmu, no kura šie vienkāršie vārdi ir ņemti. Jo šis psalms nav banalitāte, bet šis psalms apraksta ļoti dziļi pārdzīvotu, niansētu garīgu pieredzi, kas ir izcīnīta cauri daudziem ļoti grūtiem dzīves mirkļiem. Un lūk šajā kontekstā, tur cita starpā tiek sacīts, ka īstenībā jau lieta ir ļoti vienkārša. Mums patiesībā vienkārši jāvairās no ļaunā, jādara labs, jātiec pēc miera. Tas ir tas ceļš, kā mēs tiekam savienot ar kungu. Bet tad, kad mēs šos vārdus izņemam no šī konteksta, tie kļūst par kaut ko ļoti dīvainu. Šis psalms mums atgādina vienu svarīgu lietu, ka bez dziļākas garīgas pieredzes, bez tā mēs paliekam pāri tikai
ar kādu moralizēšanu vai nu, jā, tādiem sirsnīgiem laba vēlējumiem. Un atcerēsimies vienu lietu, ka tas, ka mēs pasakam sev vai citiem kādu labu padomu, tas visbiežāk mūs neglābj. Jo vairāk mēs moralizējam, jo vairāk mēs sakam, nedari sliktu, dari labi. Jo vairāk tas īstenībā, ārpus konteksta, iedzen izmisumā tos cilvēkus, kas patiešām mēģina to darīt. Vai kas ir vēl ļaunāk? Šie vārdi padara par liekuļiem un tādiem iedomīgiem neprāšiem, tiem, kuriem sāk likties, ka jā, es patiešām tā arī daru, vai ne? Es vairos no ļaunā un es daru labu. Mēs redzam tie pareizie, iepratītai sliktajai pasaulē, laikmetam, sabiedrībai, kur ir visādi atkritēji un tie, kas ir novērsušies no Dieva un iegrimuši grēkā un iet pretī postam. Labi, ka mēs tādi neesam, vai ne? Mūsdienu pasaulē fasāde un iepakojums bieži vien ir svarīgāks par saturu. Un tieši tāpēc patiesas pārmaiņas tiek aizstātas ar lozungiem un saukļiem. Bet šajā kontemplatīvajā dievkalpojumā mums ir iespēja apstāties. Visa šī dievkalpojuma jēga ir tās trīs nelielās pauzes pēc visiem svarīgākajiem dievkalpojuma elementiem. Tad, kad mēs esam dzirdējuši, ka mūsu grēki mums ir piedoti, mēs apstājamies, lai to izjustu. Tad, kad mēs esam pārdomājuši Dievu vārdus, mēs apstājamies, lai tos pārdomātu. Tad, kad mēs esam saņēmuši svēto vakarēdienu, mēs apstājamies, lai to pārdomātu. Šī dievkalpojuma jēga ir nepieķerties vārdiem, bet iet dziļumā. Un šeit man gribas ļoti skaidri vienu lietu sacīt. Ka šajā jaunajā gadā, ko mēs šeit kopīgi iesākam, nekas nemainīsies un nekas nenotiks, ja mēs vienkārši paliksim pie šīm frāzēm. Ar kaismīgiem vārdiem mēs netiekam tālāk par pāris nedēļām no jaunās dzīves. Apņemamies, ka nu gan mēs darīsim savādāk un saskaramies ar realitāti. Un tam ir viens iemesls. Lai cilvēks varētu pa īstam mainīties, viņam ir vajadzīgs šis jau pieminētais konteksts. Mēs esam tādas būtnes, kas lielā mērā esam kā spoguļi. Mēs atspoguļojam to, kas mums apkārt notiek. To, ko mēs saņemam, plus mīnus to arī mēs esam spējīgi dot citiem. Ja mums ir īsta un autentiska Dieva tuvuma pieredze. Ja mēs varam sacīt, ka esam iedziļinājušies un mēģinam saprast, kā šī pasaule ir radīta un kāpēc tā ir tāda, kāda tā ir. Ja mums ir pieredzē balstīta paļāvība uz to, ka Dievs patiešām mūs nepamet un vienmēr mums palīdzēs, nu tad mēs esam kā koks, kas laiž dziļas saknes. Un tad no šīm lietām mēs varam augt. No tā var uzplaukt citāda dzīve. Tā skaitā tāda, kādu aprakst šī gada lozungs. Dzīve, kas vairās no ļauna un kas tiecas uz labu. Pārmaiņas cilvēkā visbiežāk nav viņa paša darbs. Tādā nozīmē, ka es vienkārši gribēšu būt cits un būšu tāds. Drīzāk šīs pārmaiņas notiek caur zināmām darbībām, kuras nomaina apstākļus vai kontekstu, kurā mēs atrodamies. Es saprotu, ka tas ir varbūt zināms trieciens mūsu pašapziņai, bet tāda ir realitāte. Mēs vienmēr esam diezgan augstās domās par to, ka mēs jau varam sevi saņemt rokās un lūk, vairīties no ļaunā un darīt labo. Nu, gluži kā dzērājs tic, ka viņš jau varētu nedzert, tikai šobrīd nav tāda īsti iemesla to nedarīt, un šobrīd ir svētki. Cilvēks tic, ka viņš visu varētu nokārtot ar pašu spēkiem. Bet īstenībā
tā ir diezgan liela ilūzija. Jo kaut ko jau cilvēks var izdarīt, bet viņš nevar izmainīt savu domāšanu un savas vēlmes. Jo vienīgais, kas ir mūsu rīcībā, ir esošās domas un esošās vēlmes. Kā es varu gribēt to, ko es negribu? Vai kā es varu domāt savādāk, nekā es domāju? Un lūk, tāpēc patiesā Bībeles gudrība ir vienmēr bijusi ļoti skaidra. Mums katram ir vajadzīga garīga palīdzība. Mums ir vajadzīgs atbalsts vai grūdienas no malas. Nepietiek ar to, ka mēs kliedzam uz sevi vai citiem cilvēkiem. Mainies, vairies no ļauna, dari labu. Visbiežāk tas nelīdz. Bet ja mēs spējam apstāties, norimt, un nevis vienkārši atkārtot frāzes, bet patiešām padomāt, bet ko tad mēs varam darīt, vai kas ir jādara, vai kas ir tie netiešie veidi, kā mēs varam savu dzīvi veidot un citu cilvēku dzīvēm palīdzēt. Mēs ātri atklāsim, ka ja mēs iedodam cilvēkam citu kontekstu, citus apstākļus, mazliet citu skatījumu. Caur to cilvēks mainās. Ļoti dabiski un varētu pat sacīt nenovēršam. Ja konteksts paliek pavecam, ja garīgā nozīmē mēs neuzņemam labu barību, un klāt vienkārši nāk tas, ka kāds mums saka, esi labs, neesi nelabs. Tad, kā jau sacīju, mēs varam radīt liekuļus vai izraidīt bēdas tajos, kas mēģina tā dzīvot, bet neko citu. Bet tad, ja tu ieliec svaigu gurķi sālījumā, tad viņš kļūst sāļš. Bet, ja tu viņu vienkārši māci, ka viņam vajadzētu kļūt sāļākam, tas robežojas ar totālu absurdu. Un tāpēc, neskatoties uz to, ka šī gada lozungs it kā ļoti triviāli saka, un mēs esam ļoti tendēti uzreiz mesties komentēt, nu, kas tad konkrēti mums ir jādara, lai no tā ļaunā vairītos, lai to labo sasniegtu? Atcerēsimies īstenībā. Tas ir jautājums par to, kāda ir mana, mūsu katra, tā garīgā vide, kuru mēs veidojam, no kuras mēs smeļamies impulsus, iedvesmu, idejas, motīvus. Un šī vide konkrētajā gadījumā ir tā mūsu, jā, kristīgā pieredze. Gan Bībeles teksti un tēli, gan dievkalpojums, kura mistērijā mēs varam piedalīties, gan baznīca, kā Dieva kopā sapulcinātu visdažādāko cilvēku kopību. Tie ir tie instrumenti. Un ja tu patiešām gribi vairīties no ļauna un darīt labu, tad zini, kas tev patiesībā ir vajadzīgs. Nevis vienkārši saņemties, bet atvest sevi, regulāri atvest sevi pie tā avota, no kuras trāvo citādas dzīves gars. Ja tu gribi atvēsināties vai atzist, tad nāc tur, kur ir vēsāks. Nekāda lēkāšana un dusmošanās uz sevi nepalīdzēs. Paliek tikai karstāks. Lai dusmas un ienaids atzistu, ir jābūt alternatīvai. Ne jau velti Kristus aicināja nevis atsevišķus mācekļus kādai individuālai apmācībai, bet uzreiz jau veidoja šo kopību, kurā cilvēks jau no pirmās dienas var iepazīt citus, mācīties sadzirdēt, mācīties izteikt, mācīties atbalstīt. Pārmaiņas mūsu dzīvē sākas ar garīgās vides maiņu mūsu ikdienā. Psalma autors, kā jūs to pamanījāt, dzied tādu garu slavas dziesmu kungam. Un šīs dziesmas mērķis ir atgādināt sev un citiem visu, ko Dievs ir darījis.
ko viņš turpina darīt, ko viņš mums ir apsolījis. Dievs ir labs pret tiem, kas izrāda žēlstību. Dievs atklājas kā pretinieks tiem, kas paši ir nežēlīgi. Un īstenībā tas ir ļoti labi saprotami. Būdams žēlastības avots, Dievs ir tuvs tiem, kas arī paši grib žēlot. Un viņš liekas ļoti tāls, nesaprotams un varbūt pat pretinieks tiem, kas paši ir nežēlīgi. Ticība nav teorētisks atziņas, bet tā ir konkrēta Dieva tuvuma pieredze. Dievs, kurš ir labs, kurš grib, lai mēs dzīvojam. Tad, kad šī pieredze cilvēkam ir pieejama, un tā tiek nodota no cilvēku uz cilvēku, ļoti praktiskā, ļoti tiešā veidā, tad, kad šī pieredze mūsos iesakņojas, tad mainās mūsu izjūta gan par cilvēkiem, gan par notikumiem, gan par sevi. Mēs to visu ieraugam pavisam citā jaunā gaismā. Un tad mainās mūsu reakcijas. Tad rodas citas idejas, ko un kā mēs varam darīt. Un redzi, dzīve patiešām ir mainījusies. Ļaunais ir mazinājies. Labais ir vairojies. Ar to visu es gribu sacīt, ka visādi šādi laba vēlējumi un labi padomi par to, kā dzīvot. Tie ir vērtīgi tikai par tik, par cik tie varbūt parāda mūsu savstarpējās rūpes un labvēlību. Un tas, zināmā mērā, ir ļoti svarīgi. Sajusties, ka līdzās ir cilvēki, kas vēl man labu, un kuriem es gribu vēlēt labu. Bet, vēlreiz teikšu, ar to ir par maz, lai šie labie vārdi varētu piepildīties. Jo tie sāk piepildīties tikai tad, kad tie iemiesojas, un kad mēs viens otrā tos ieraugam, atspūguļojam un pastiprinam. Labie vēlējumi iezīmē virzienu, bet viņiem nav spēka pašiem tos piepildīt. Spēks ir tikai saknēs. Tur manas garīgās dzīves ikdienas ritmos. Kur nevis ir vienkārši stāsts par to, kādam man ir jābūt, bet kur daudz vairāk ir stāsts par to, ka es mācos aiz lietu virspuses ielūkoties mazliet dziļāk un samanīt to avotu, kas visu rada un visu veido. Saskaršanās ar šo dziļāko esības avotu ir tā, kas baro manu dvēseli un manu garu. Un tur ir vajadzīgi ne tik daudz lieli un skaisti vārdi, vai vēl jau vairāk vienkāršoti vārdi. Tur ir vajadzīgs šis klusums, miers, telpa, laiks, vide, kurā es varu būt kopā ar garu, kas man ir veidojis, kas visu caurstrāvo, kas visu ved pretī lielajiem mērķiem. Man liekas, tas būtu labākais pārdomu temats mums šī jaunā gada pirmās dienas izskaņā. Kas ir mana garīgā dzīve? Kas ar viņu ir noticis pa aizvadīto gadu? Ko jaunu es esmu atklājis? Ko var būt ļoti būtisku es esmu palaidis garām? Vai es vēl ar vienu atceros, kas tās nav par to, ka man vienkārši jāsaņemās būt labākam cilvēkam. Stāsts ir par dzīvību un nāvi. Stāsts ir par ēdienu un dzērienu manam iekšējam cilvēkam. Protams, neviens nevar manā vietā kaut ko gribēt vai darīt. Un arī es nevaru otra cilvēka vietā pieņemt lēmumus un tos īstenot. Bet mēs varam viens otru atbalstīt. Mēs varam jautāt, kas ir mana garīgā barība, un mēs varam jautāt, kā es varu tiem, kas ir man līdzās, kaut ko no patiesi vērtīgā iedot. Kas ir tā vide, kurai es gribu piederēt? Ko
es vēlos sevi attīstīt. Jo es vēlreiz atgriezīšos pie tēmas, ar ko iesāku. Mēs dzīvojam tādā kā garīgā atsitiena laikmetā, kur cilvēki ir sabijušies no tām pārmaiņām, kuras varbūt pirms pāris gadu desmitiem likās absolūti dabiski nepieciešams, nu kā tad savādāk. Tagad redzēdami, ko tas viss nozīmē, cilvēki bieži vien grib ielīst atpakaļ tajā, kas ir bijis. Mēs dzīvojam laikā, kurā cilvēkiem patīk šīs vienkāršās un bieži vien, diemžēl, skarbās formulas. Mums liekas, ka skarbi pateikts. Nu, tas ir labi. Priesteris laicina sadauzīt ar āmuru televizoru, kurš traucē. Kāds kristietis aicina noriet un atstumt visus citādi domājošos. Kāds politiķis lepojas ar to, kas spēj ļoti prastā veidā nolikt pie vietas tos, kas domā savādāk. Dažādi garīgie gurū lieto lamu vārdus, lai raksturotu sabiedrību, kurai viņi paši pieder. Redziet, tā nav, piedodiniet, ka es tā teikšu, bet tā nav laba dvēseles barība, pat ja viņi ir paslēpti zem garīgām formulām. Jo skarbums nenozīmē dedzību. Skarbums nenozīmē, ka tu esi redzīgs un ka tavas sirds ir mīlestības pilna. Tu nevari tumsu padzīt, apsaukājoties uz to. Tu ieji tumšā telpā un tu pasaki visu, ko tu domā par šo tumsu. Vai tajā paliek kaut kas gaišāks? Protams, nē. Tums atkāpjas tikai tur, kur ir īsta alternatīva, kur ir kaut neliela svecas liesma, kur iespīd kaut viens mazs stars. Tur tumsa neizbēgami atkāpjas. Tāpat, lai tas ir arī ar mums. Atcerēsimies, ka mēs neesam lētu saukļu sakotāji. Mēs neesam tāpēc, lai nosodītu citus. Ja mēs gribam, ka mūsu dzīve iet uz augšu, mūsu uzdevums ir iemiesot. Iemiesot to, ko Kristus ir mācījis un rādījis. Proti būt saskarē ar viņu. Un katrs šāda savienošanās ar viņu un to garu, ko Kristus ir atnesis, ir milzīga uzvara. Lūk, tas ir tas lielais platais solis, pretī tam, lai šī gada lozungs piepildītos. Lai patiešām šī gada noslēgumā mēs varētu atskatīties un sacīt. Toreiz es pieņēmu svarīgu lēmumu. Mana garīgā dzīve nebūs atstāta novārtā. Es neļaušu ikdienišķām lietām aizstāties tai priekšā. Es neļaušu sevi piemānīt ar to, ka skaļi vārdi var aizstāt to, ka manī notiek iekšējas īstas pārmaiņas. Es atradu veidu, kā es varu savu dvēseli pabarot. Un šis gads ir bijis labs gads. Tajā ir notikušas dažādas lietas, bet pārvisam mana sirds ir lēnām tikusi dziedināta. Tā ir sākusi vairīties no ļauna un darīt labu. Šis ir tas brīdis, kad mēs varam atvērt savu sirdi un ieaicināt tajā to garu, kas mūs veido.